Raidījumu piedāvā autotirgotājs Autokapital. Ir cits Kristaps. Ir cits Kristaps, un man liekas, jau šajā sezonā ir bijuši pat vairāk Kristapu. Mēs rudenī runājam par vienu Kristapu, kurš ir tā kā mainījies, kura loma ir mainījusies komandā, kurš īsti nezin, ko darīt, kuram pēkšņi jāmet trīs punktnieku, viņam nav jādara tas, ko viņš ir pieredzis. Viņam saka treneris nelien pie galvas. Jā, viņš ir ielikts kaut kādās citos uzdevumos, kuros viņš nejūtas komfortabli, kurā viņa loma varbūt nav tik liela. Šobrīd atkal pagājuši kaut kādi mēneši, un mēs redzam, ka Luka Dončičs arī ir tā kā mazliet izrādās nav no tērauda, un tā viņa labā potīte. Jā. Šajā gadījumā izrādās kreisā potīte, jo tagad tur tās potītes ir jau pārbaudītas. Jā. Tieši tā, viņa ir izrādījusies tīri veiksmīga Kristapam tādā ziņā, ka ir devusi iespēju parādīt un ir devusi cilvēkiem iespēju redzēt, ka Kristaps var spēlēt savādāk, nekā viņš spēlēja sezonas sākumā. Ingmar, ir ļoti svarīgi arī pasīdīt ar to, ka treneri Kārlēja loma, lai kā viņš vada spēles tur galotnēs un visādi varētu vērtēt viņa darbības un lēmumus, taču tas, kā viņš publiskajā telpā šobrīd ar abām zvaigznēm un ne tikai ar tām atrod teiksim tā, ar žurnālistiem kompromis tajos tekstos, ja, aizsargā savus spēlētājus, aizstāv, tas arī ir galmīgi. Jā, protams, viņam ir jāatzīst ļoti labas pozīcijas tādā ziņā, ka Dallasai ir labāks uzvaru zaudējumu attiecību nekā varbūt bija gaidījis pirms sezonas. Jā. Tas ir diezgan spēcīgs trumps trenera rokās, bet es tev piekrītu. Viņam ir ļoti sarežģīts uzdevums, viņam ir nevis vienkārši divas līdzvērtīgas superzvaigznes, viņam ir divas gados jaunas līdzvērtīgas superzvaigznes, kurām abām ir vēl ir ambīcijas grieztos. Mēs redzam NBA citus šos pārus, kas ir izveidojušies šogad, teiksim, ir LeBrons ar Davisu, ir Westbrooks ir pārnācis pie Harden, teiksim, tur arī ir personības, kas no pirmā numura kļūst par otrajiem, bet viņas, nu tur tiem pirmajiem numuriem ir vairāk tādas sapratnes, kā vai arī, komunicēt. Arī pieredze. Noteikti jā, tieši pieredze, tā. Tas ir tas briedums, kā tu mācies, nu teiksim, izmanto tā otrā cilvēka. Jo tu noteikti neesi palaidis garām to fragmentu, kas šajās dienās arī apskrien Amerikas lapuses mediju vidi, kurā LeBrons James saistībā ar Veidu savulaik Miami, nu arī izspēlēja tā saukto duetu, un tur gan bet vairāk tie labie spēlētāji, bet viņi pirmajā vasarā esot gan arī izvaikāvušies, ja, lai netvis noskaidrot lomas, bet lai saprast, nu kā mēs spēlēsim, ja, kā mums jāpielāgojās ir. Jā, un tas notiek starp labākajiem draugiem tiešām šajā gadījumā. Jā. Te cilvēki vairāk vai mazāk, gan Luka, gan Kristaps, nu viņi pirms tam bija pazīstami, bet nu nevarētu teikt, viņiem šausmīgi būtu savstarpējās simpātijas un mīlestība. Nu, šeit Luka īsti nebija, es domāju, gatavs tam, ka viņam ir jāpieņem otra Kristaps kā otrais vai Kristaps kā pirmais, par to vispār pat runas nebija, bet jāpieņem kā cilvēks, ar kuru kopā tur kļūt labāks un to komandu pacelt. Es domāju, ka šobrīd Lukam mazliet ir bija nospēlēt tā jaunatnes, jaunā vecuma, teiksim, tāda ambiciozitāte un vēlme viņu pamērīties ar kaut kādām ķermeņa daļām. Līdz ar to, nu, viņš gāja uz to, nu, Kristapam, paldies Dievam, pietika savukārt tā brieduma un smadzeņa, neskriet līdzi, pieņemt lomu, un viņš sagaidīs šobrīd to brīdu, un mēs redzam, kā viņš to. Telpā, ja, Kristaps ļoti gudri, dziļi un pragmatiski stāsta par to, par savu lomu, un arī pasvītroja to, kas notiek apkārt. Ja. Tur nav kaut kāda tāda bērnišķīga histērija. Jā, man to mēs zinām, tā ir Kristaps vienmēr bijusi spēcīgā puse, viņš ir inteliģents ne tikai laukumā, bet arī ārpus. Viņš ir, kā var teikt, Dallas runas vīrs, jo tad, kad viņš runā, tad nu, patiešām žurnālisti klausās. Visu raidījumu skaties 360 TV un Shortcut Films.